Jā. Nu ko? Nospiedēt portu, nospiedēt starts. Pagaid vēl nē. Pagaid, pat man kājām jau. Es vēl potēm visu. Cīnītāji ieņem ringa stūrus. Start? Uzlaik zoniņu. Gatavs? Jā. Mastu. Start? Jā. Es Fatal. Piekusi? Nē, es ceru visu dienu. Pūkāk steikoja. Puiši, domāju par savām izredzēm. Izredzes lielisks. Izlēd ar šī viens cauri. Tas nav nekas, jo es vairāk trāpīju nekā viņš. Sīva cīņa paties. Visu arī. Turpinam kodus. Mums ir zvans. Bet cik ilgi? Kāds sajūtas par savu izvedzēju? Es viegli uzvaru šonakt. Viņš jau krīt. Trako, bet viņš krīt. Otrā raunda sākums.
Virstā kardio man noķer, bet cilvēki viņš arī mirs. Pasarīt rokus, kurš ir par flipo vēnu. Un kurš ir par to Džeku ar Matiem. Ar Matiem? Sīk konkrēt. Nu, kā jūs jūtaties? Tīpaši pēc skatītāju balsīm. Stumi! Kāds sajūts par šām izredzēm? Jūs labi sarāli. Kardio plīt man noķērs mazliet. Kas to teica? Vienmēr daļā tur. Viņam arī jau klāsīt iepaldies. Nākamā. Par jūs. Jā, jā. Kāds saka, nebija tā Viņam. Let's go, sis! Look! Yep, yep. What? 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 Iedzīt stūri. Kājām sēdīt. Izskatās, ka viņam viena alga. Labāk pupas un cācis īsti. Visko Horizontal. Raunds sācies. Baba jagnomina.
mēs turpināt ietviču. Matainies neko nelaiž cauri ar saviem blokiem. Palēcienu stratēģiju. Viņi apmainās triecieniem. Ceturtā raunda beigas. Jums ir arī tā kā kādi noteikumi vai prosti? Līdz nāve. Jau būs vēl daži raundi. Astoņi kopā. Kā domā, pēc kura raunda viņš atstājas pedāļus? Pēc pirmā. Tagad ir ceturtais raunds. Jā. Nē, tev šizofrēnija. Mēs to tajā raundā viņš man būs. Ir zemi. Es viņu nakdaunoju vienreiz. Sēdzim silgu laiku, lai es izdarītu otrreiz. Kad? Ko kad jau tu apgāzi? Speciāli. What's up? Nākamajā rondā emails var. Cik ir? Vēl četri. Vēl četri raundi? Nu, tad vēl četri raundi. Trīs. Piektā sākuma. Sākās. Kas skurdi? Uzdajo šeit. Matainies pazaudējis savu ieroci. Uzņem nopietnes trīcēs do puļa faurainā. Es jau Ješkam došu to raundu. Ješka, tev spilna akmeņa? Agu. Man sprāks pils. Tikai kur detonēt pats. Es atkal, jau atkal pazaudēju savu ieroci. Blokts! Divi punkti vienā. Tu pats tikko teici, ka nav noteikumu. Nav. Līdz nāvē. Beidzās? Nebeidzās. Piektā raunda beigas. Easy. Astoņi. Un esi bijis šeit.
trīs. Nu, daudz vēl. Kad divi varētu aizvēl. Tā arī negribu būtnēm pacerties. Nē? Dirs? Svīriets man nevajag. Kas viņš? Jumanģis. Ā, nu. Super sen mūda. Sestā raunda sākas. Uzmet 7 konī. Tā ir 360. Brūk. Sasta raunda beigas. Ja nav vārti. Kā šo pacienties, viņam šķiņ vēzis ir. Saviem skatītājiem dzīvējā. Tu liek būs uzvar. Skatoties. Gonna shock the world. Divi bīstami vīrieši ar bīstamiem ieročiem. Palieka tētorā, jo šobrīd ir redzami slapki puiši. Kur būs? Porķis? Nē. Sastārā un sākums. Pēc ūdens dopinga izmantošanas cīņa pat palikusi izteikti ātrākā. Tā ir neuz brīdi, ja nespringst ar otru pēlētāju sanekmošanu. Matērēs ir jāis ārpus ringa. Es kārtību. Going down. Lik plānējiem plīst.
pilvens, matēnēm arī. Čisti. Cīnītāji, pat tiešām izcīstēs vēl ekipējuma limitus. Labi. 7. raunda beigas. Operātor numur 1, vai varat padalīties ar to, ko mūsu skatītājs saka dzīvajā ēterā? Dzīvajā ēterā saka. Ja viens prast lasīt. Komentātājs sūkā, man pilnīgi jāpiekrīt. Ko viņi biršās pa viņu? Labs komentātors. Ido šautot savu. Ervītols saka mauc stiprāk. Nezinu, pret ko, kam tas ir teikts, bet... Kā jābūt, tā jābūt. Nikolovskā saka, ka mamma dusmosies par sabojātajiem spilveniem. Oi! Šis ir pēdējais rauns. Tiks noteikts uzvarētājs. Teikšu, kā ir, es nezinu, vai atskanēja zvans. Bet cīņa sākas. Saka, es par Ješku, jo Edžum neskūtu kaudu. Uzvarēja ar punktiem. Draudzība uzvar. Cik jauki. Šodienas uzvarētājs. Draudzība. Lūdzu mazas kūstu priekš skatītājiem.